protams, desmit X. Persistent sniper, tu kroplis! Ok, gameplays labs tagad būs. Galvenais nenomirt. Žēl, ka šis nepalielina X. Ka viņš trīs... Jā, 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 tur arī šauj! Labi. Šeit. Četrs, piec, ok. Šeit kaut ko iemet. Nice! Good! Labi, labi. Šite. Viens, divi... Lazamāk! Trīs. Labi! Četri, davai! Bļāķ! Oh my god! Šis bija ļoti labi! Good, good! Iesūc! Oh! Iesūc! Vēl, paļo viņš sūc iekšā. Šī hui gudi! Ej, cilvē! Šita! Šis ir pizduj! Sūd! This is it! Šita, šita! Šita, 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 šita! This is it! Sūc iekšā! Oh my god, beidzot īra! Šaipa viņu! Šaipa viņu! Beidzot īra, bļēt! Šaipa viņu! Šeit, bļēt, es tev lūdzu nāk! Šaipa viņu! Šita, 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 šita! Tūkstot! Trīs! Lūdz vēl šauj, bļāķi! Pa septiņsimnieku, lūdz, pa septiņsimnieku, lūdz, pa septiņsimnieku! Nē, mirsti, bļāķi! Nekomencer! Šite, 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 bļā, lūdzu! Šeit! Šeit! Tur! Bļā, viens, lūdzu, plīs! Rīsec! Lielajos, lielajos, vai rīsec? Yes! Jā, nedīs! Jā! Let's go! Let's go! Atdzīvo! Oh my god, huge! Lejā! Šite, šite! Lejā! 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 Jā! Oh my god! Šite, vienreiz, un tas ir viss. Viņš zips! Oh, man, šis ir Max Win, bro. Viņš atzips! Šit... Let's go! Ko tu man dirs? Davai š... Please! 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 Please, please! Vienreiz iešauj, lūdzu! Vienreiz! Lūdzu! Please! Šei! Tur! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Lūdz, Max win, please, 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 Max win! Please, trāpi tur! Jā! Oh my god, jā! Šite! Zemāk! Oh, oh my god! 46! Kas? Tūkstoši! X! Šī ir taisnes notekniko! Es jums teicu! Es jums teicu, jūs neticējot! Neviens neticēj! Mani traida pēcķēt! Ceticēj, bļa! Let's go! Tu zini, kā meita tu līdz brauks. Bļākās! Es jums teicu, bļin! Neviens neticēj! Nākuj, tu spēlē šo sūdu! Jūs hater, nākuj! Šis ir the most insane, kas ir jebkad noticis, bļāķ! Ja viņš būtu trāpījis pa to, bļāķ, lielo, Max win! Man tā rokas trīc! Ej, tu nost! Oh my god, brāl! Oh my god, tāpēc mums tik sūdēni gāja šodien! Šis ir vērts katra cents, šis ir kā vērts katra sekunda, kas vispār ir ieguldīts. Es gribu redzēt reāli atkārt. Es arī, bļa. Fucking 4000. Es...